Par ostu valdēm, sakat lūdzu, kā jums šķiet, kāpēc gadiem ilgi ir tā, ka netiek vērtēta tā kompetence? Tagad ir zināms, ka Rēris ir kā bīdujušot uz ostu valdu Girtvaldu Kristovski. Mēs, cik zinām, viņam nav nekādas saistība iepriekšējā bijusi ar ostu darbu. Nu, Kristovskis, nu kā, Kristovskim galvenais, kāpēc viņš tiek virzīts, ir piederība pie valdošās partijas, pie jaunās vienotības, un vienotībai šī politiskā prioritāte izvēloties cilvēkus ostu valdēs ir jau tradicionāli. Atcerieties, ka ekonomikas ministrs bija tagadējais premjers Kariņš, viņš biedīja Ventspils brīvās valdē Ojāru Grimbergu, savas partijas Ventspils nodaļas vadītu. Nu, tagad ir pagājuši kopš tā laika, tas bija 2005. Gads, ja kas. Šobrīd ir 2019. Gads, pagājuši ir 14 gadi. Nu, dzīvē viss iet pa spirāli. Ja. Tagad nav Grimbergs, bet ir Kristovskis. Nav vairs jaunais laiks, jau bijis jau nomainīsies, ir jau citu nosaukumi, ja, bet ir jaunā vienotība, kaut gan tas ir tas pats jaunais laiks. Nu, un politiska vietējās organizācijas vadītājs Kristovskis uzvārds mainījies no Grimbergs uz Kristovski un iemācījušies uzrakstīt ministru kabineta rīkojumu tā, kā viņu var, tā teikt, nesajaukt ar citu Kristovski. Jā. Nu, šī politiskā izvēle, nu, tā ir tāda tradicionāla, bet tas nav raksturīgs visām partijām. Kā zināt, no satiksmes ministrijas tur būs departamenta vadītāji, ja nemaldos juridiskā, ja. Nu, jāsaka gan, ka Kristovskis, es domāju, ir mazāk pārstāv jauno vienotību. Viņš ir faktiski Meroņa iecelts, ja, Rudolfs Meroni, tas ir, ja jūs, ko viņš pārstāv, Rudolfu Meroni, ja, viņiem ar līgums ar Bunkeru bijis, vai es nezinu, vai tagad ir vai nav. Tā kā faktiski šobrīd finanses ministrijai nav savu pārstāju Ventspils brīvās valdē, Rudolfu Meronim ir savu pārstājus Ventspils brīvās valdē. Prieš kā viņam vajadzīgs brīvās valdē pārstājus Rudolfu Meroni? Ļoti vienkārši, tāpēc, ka Ventspils brīvās pārvalde izsniegus tiesā prasību, pret vienu no kompānijām, kuru pārvalda un ir nozadzis Ostaps Benders, Kālija parku. Prasība ir pret Kālija parku laust līgumu tiesiskā ceļā, jo Kālija parkam ir izīrētas publiskā infrastruktūra, ieskaitot zemi, laukumus, piestādnes, lai pārkrautu Kālija minerālmēslus, kuri šobrīd jau gadi 4 vai 5 netiek vispār pārdot. Nu, lūk, un lai glābtu savu šobrīd jau privāto biznesu, tad Rīvos valdē ir ielikts Girts valdes Kristovskis, kurš, protams, ārdīsies un darīs visu, lai glābtu Rudolfu Meroņa biznesu. Jo arī citām Meroņa kompānijām ir problēmas, arī tās nepilda līdz galam līgumus par to vai citu publiskās infrastruktūras izīrēšanu. Nu, tas tikai norāda, ka Rudolfu Meroni ir ne tikai Meroņa kaimiņš, ne tikai Meroņa Bordāns, bet ir arī Meroņa Krišānis Kariņš. Ja. Nu, lūk, tā kā, nu, ja saskaita tās balsis kopā, 11 plus 16 ir 27 un 8 ir jaunā vienotība, tā 35 balsis parlamentā pilnīgi droši. Ja. Ja, līdz galam jātiek ar attīstībai par Nacionālā apvienību, un tad var spriest, vai viņam ir tas vairākums, ko parlamentā vai nav. Nu, katrā tīmā valdībā vairākums ir, jo Dirds valdes Kristovskis ir iecelts par brīvos valdes locekli. Nu tā, pie tam pareizi uzrakstot rīkojumu, lai viņu var atpazīt no citiem Kristovskiem. Šoreiz tad šī problēma atkrīt, ja, kura bija liela problēma pirms 14 gadiem mani tiesāja neskāpēc par to, ka valdība nepļaut uzrakstīt rīkojumu. Nu, tiesa man attaisnoja, valsts samaksāja man sāpju naudu, bet, nu, protams, tie, kas to inicēja, tas ir Kariņša Maizīti, protams, bija zirgā, un vēl tagad ir zirgā. Viens kļuvis jau, Kari uztaisīs. Pa premjeru otis vada sāpu. Nu, viss kārtībā.